Jau 9. Gadu vienā no vasaras nedēļas nogalēm Cēsis kļūst par Vislatvijas diskusiju galvaspilsētu. Festivālā Lampa divas dienas uz 55 skatuvēm par dažādiem sabiedrībā aktuāliem tematiem šogad diskutē rekordliels dalībnieku skaits. Arī ieskatu sarunu festivālā plašāk mana kolēģa Zando Zobalode. Lampā var satikt gan ministrus, gan mūziķus, gan žurnālistus, kas parasti ir otrpus ekrānam. Te var aprunāties ar policijas inspektoru, sociālo tīklu ietekmētāju, ar uzņēmēju. Tas viss Cēsīs vienu vietu divu dienu garumā. Robežsargu suņiem šodien nedalīta publikas uzmanība. Kinologi pacietīgi atbild uz jautājumiem. Prasa, cik vecs ir suns un ko mēs mācam, ko mēs esam iemācījuši. 5 mēneši māk sadarboties ar mums un atsaukties. Pieaugot robežsardzes sunim būs jādzen pēdas, jāmeklē cilvēki. Tikmēr blakus teltī kriminālistikas eksperti demonstrē, kā pēdu nospiedumu var saglabāt pat tad, ja tas atstāts sniegā. Ļoti bieži ir pat neplānot noziegumu. Tie, protams, ir vieglāk atklājami, bet var arī viss principā atklāt. Viss liekas ļoti interesants, it īpaši, kā pirkstu nospiedumi strādā un tā. Ļoti zinoši un pastāstīja visu. Šogad Lampā rekordliels dalībnieku skaits – 1082. 55 teltīs apspriesto tematu skaits visdažādākais. Kā alaži tie ir sabiedrībai nozīmīgi temati par demokrātiju, drošību, veselību, par ģimeni un vēl. Diskusiju rīkošanā iesaistās 320 visdažādākās organizācijas. Saruna par to, ko rīko katoļu baznīca, vai var dzīvot ilgi un laimīgi laulības dzīvē, bet arī būs atkal ģimenes teltī notiek, piemēram, diskusijas par bērnu audzināšanu, arī par vārdarbību, kas ģimenēs notiek atkal ļoti aktuāli karsta tēma šodien. Lampā arī daudz nevalstisko organizāciju, piemēram, lai informētu vēža pacientus. Mēs cenšamies mazināt onkofobiju mūsu sabiedrība, mēs dalāmies sava pieredze. Vairākas diskusijas rīko arī Latvijas televīzija, bet visas dienas garumā ar Latvijas televīzijas žurnālistiem var aprunāties ik viens. Pie telts brīžiem veidojas pat rinda. Visu laiku te cilvēki nāca un tiešām runāja. Un ir forši tas, ka mēs tiešām beidzot varam satikt dzīvētos cilvēkus, kas ir mūsu skatītāji riktīgi. Viņi mums saka kaut kur redzēt, mēs nevaram atbildēt ar to pašu, jo mēs viņus neredzam, bet tagad redzam. Man vairāk interesē, kas notiek ar viņiem pašiem, kāds viņiem sajūtas, kad viņi atnāca tieši uz šo darbu. Man bija absolūti pilnīgi cits ilūzijas par darbu televīzijā. Es negaidīju, ka žurnālists, tieši ziņu vadītāji, cik liels ir viņu pašu ieguldījums tajā darbā. Līdzīgi kā sarunu festivāla dalībnieki, arī tā apmeklētāji ir visdažādākie. Kāds atnācis noklausīties diskusijas, cits paskatīties uz mazmeitu, bet vēl citi labprāt bauda vasarīgo dienu. Zando Zobalode, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.